Rihards Kuksiks teica, ka komandā tā kā nerunājot par mērķiem un par pretiniekiem Eiropas čempionātā, bet no iekšējā laikam katrs jau tomēr zina, kas būs par pretiniekiem grupā un kādas ir tās sajūtas strādājot šobrīd. Nu, mēs zinām, ka mums jāstrādā daudzreiz nopietnāk un daudzreiz smagāk, jo pretinieki tiešām ir ar vārdu, visu pazīstams valsts un spēcīgiem spēlētājiem. Tā kā mums jāizliekas 120%, lai mēs varētu cīnīties un vinnēt viņus. Tā kā mums treniņos ir jāstrādā pa visiem 100, lai augtu paši un noticēt sev, ka mēs varam vinnēt. Kā strādāšana pēc treniņiem? Ir, protams, metieni, kad aiziet paši, kas grib pamētāt un tā, bet pārsvarā ir braukšana. Man uz viesnīcu atpūšos un gatavēs nākošam treniņam. Gados jauna komanda, bet jums laikam būs jāspēlē pacietīgi un ar maksimāli maz kļūdām. Cik reāli to būs izpildīt? Nu jā, to pacietību mums, teiksim, jaunajam varētu būt tā problēma. Mums varbūt vairāk vajadzētu tādu ātru basketbolu, bet noteikti bez kļūdām. Jo jā, mums ir tāds muļķīgs kļūdas vairāk spēlē, kas būtu pilnīgi lieki. Ja mums būs pār 20 kļūdām, nu mums būs grūti cīnīties ar viņiem. Ja mēs mācēsim, teiksim, izmantot pareizi visu un bez kļūdām, es domāju, būs labi. Varēsim aizķerties, varbūt arī kādā spēlē cīnīties pa uzvaru. Aizsardzībā darba, protams, vēl daudz, bet varbūt ir pozitīvo. Trenērs teica pēc Lietuvas mača, ka ar uzbrukums esat patiekami pārsteigts, ka bijis gan kustīgs. Gan arī 91 punktiem es varēju tomēr, lai kāda tā Lietuvas komanda, bet tomēr ir daudz. Kas varbūt ir tas, kas uzbrukumā šobrīd priecē un sanāk? Nu, ir tā, ja mums bumba kustās uz riņķi, viens otram, teiksim, nav pie katra kāds 5 sekundes un stāv uz vietas, tad visi kārtībā. Tad aiziet uzbrukums, atrodam brīvo spēlētāju un mēs varam iemest. Tiklīdz kāds pārtur to bumbu, sākās problēmas. Mēs turpat neesam tik individuāli spēcīgi, kā būs pretinieki, tāpēc mums ir ātri jāatrod savu brīvie spēlētāju un jāizmanto savu metienu un jāiemet iekšā. Par mazajiem laikam šaubu nav, kā ir ar bumbas iespēlēšanu garajiem? Nu, nebūtu problēmas. Nu, garie cīnās vēl vairāk pa mums. Es domāju, viņi zina, ka viņiem nāks pretī vēl smagāki, vēl garāki. Viņiem jābūt vienkārši ātrākiem, es domāju, par saviem pretiniekiem un būs labi. Mums tā vienkārši jāatrod viņi brīvāki, kur viņi iespēlē savu gājienās un viņiem jāiemet savu. Kur redzi pats savu vietu izlasē? Nu, sastāvs mums tāds augumā diezgan īsts, ar tev varbūt jau pa 4. numuru arī kādreiz nāks uzspēlēt? Nu, es domāju, ka nē, pa 4. gaņo, ka nē, jo man noteikti svars neatļauj to. Bet par 3. otro, kā jau es vienmēr spēlēju, es domāju, es varētu cīnīties gan arī par 3. un par 2. es arī... Es jūtos labāk kā 2., bet nu, ja vai par 3. es spēlēju, arī par 3. Kā tev šķiet, vai būs kaut kāds lampadrūdes tajā pirmajā mačā pret Franciju 31. augustā, ja esat jau izslimojuši to pagājušu gadu? Es domāju, nevajadzētu būt, jo mums nav ko zaudēt, viņiem ir tikai ko zaudēt, un ja viņi mūs nenovērtēs, es domāju, mēs varam aizķerties un vinnēt un parādīt, ka mēs mākam spēlēt basketbolu.